Rekonstruējot bijušo Latelekomēku, Madonā īstenots 15 gadus ilgs sapnis par Madonas tieslietu namu. Turpmāk šeit vienkopus atradīsies līdz šim vairākās ēkās izvietotās tiesu iestādes, nodrošinot atbilstošus darba apstākļus tiesnešiem, darbiniekiem un veicinot tiesu pieejamību iedzīvotājiem. Līdz šim ēkas, kurā strādāja Madonas tiesas, bija gan tehniski, gan vizuāli nolietojušās, darba kabineti šauri un neatbilstoši mūsdienu prasībām. Mums tur iepriekšējā sēdēja pa 4, vienu brīdi pat 5 darbinieki vienā kabinetā. Nu saprotiet, tas nebija absolūti, kā tas prasās mūsdienīgu tiesu. Tiesnešiem šeit ir viss nodrošināts ļoti labi. Tātad tehnika, zāles ir aprīkotas tā kā pienāks, vēl būs papildus video iekārtas. Nu, es domāju, te ir viss, lai mēs tos kvalitatīvos spriedumus varētu rakstīt ar labāko sirdsapziņu un labākajos apstākļos. Šī diena ir ļoti nozīmīga gan Madonas pilsētai, gan visam novadam, stiprinot Madonu kā reģionālo centru un nākotnē iezīmējot, ka mēs tiešām būsim pašvaldība reģions, ar ko jārēķinās. Un šis ir labs solis tajā virzienā. Otkārt, šis tiesnums, manuprāt, ļoti burvīgi iekļūst pilsētas ainavā un izdaļo pilsētas centru, kas būs redzams katram gan vietējiem, gan viesim. Šis projekts nāca ilgi, pieteikami grūti, bet es viņu redzu kā lielisku piemēru privātajā publiskajā partnerībā starp valsti, pašvaldību un uzņēmēju, kur katra pusē saviem resursiem veido šādu veidu projektu, uzņēmējs būvē, valsts pērk pasūtījumu un pašvaldību veidu infrastruktūru. Un kopā šādā veidā mēs varam daudz ko attīstīt. Es ceru, ka šis projekts kalpos kā piemērs Latvijā, kā var daudz lietas sakārtot un daudzas funkcijas piepildīt. No sākuma bija ideja, tad bija dzirdīgas ausis un cilvēki, kam tas bija vajadzīgs, tiesu administrācija, tiesu aģentūra, kas zina, ko viņi grib, viegli strādāt, jā, jo šis nav pirmais projekts viņu, kad nav atbildes tādas, es nezinu, ko tu gribi, es nezinu. Jā, un kad lietišķas sarunas, vietējais darbaspēks, vietējie advokāti, kvalitīvi projekti, vēl ir palikuši 400 kvadrātmetri, ko saremontēt, kur atradīsies balta un zemes dienests, jā, un tad būs ēka gatava pilnībā. Rekonstruējot Madonas tieslietu namu, tiek modernizēts tiesu darbs un uzlabota tiesas pieejamība apmeklētājiem atbilstoši mūsdienu prasībām. Tiesās ērti varēs pārvietoties arī personas ar kustību traucējumiem. Būtiski, ka tiesnešu darba zona tagad funkcionāli nodalīta no publiskās jeb apmeklētāju zonas, bet domājot par tiesas apmeklētāju un darbinieku drošību, izveidota atsevišķa tiesājamo konvojēšanas zona. Ēkā būs arī video konferenču zāles, lai vietējiem iedzīvotājiem nav jābrauc uz tiesu, kur tiek izskatīta viņu lieta. Mēs esam iegūši jaunu, modernu tiesas ēku, mēs esam iegūši tādu darba vidi tiesnešiem, tiesas darbiniekiem, probācijas dienesta darbiniekiem, kas, manuprāt, ne tikai sekmēs to ikdienas darbu, radīs šo labsajūtu un komfortablu darba vidu, bet svarīgākais, ka tas, manuprāt, palielinās tiesas pieejamību, tas palielinās arī cilvēkiem, iedzīvotājiem, klientiem šo iespēju izmantot šos pakalpojumus. Madonas tieslietu namā šobrīd strādā 3 Vidzemes apgabala tiesas tiesneši un 6 Vidzemes rajona tiesas tiesneši, kā arī 24 tiesu darbinieki. Abām tiesu iestādēm būs vienota kanceleja. Līdz tek uz tam ēkā strādā arī valsts probācijas dienests, pēc kāda laika pievienosies arī valsts zemes dienests. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.